Šodien būs video par golfu. Mēs jums parādīsim, kā viņi spēlē. Un es iešu, kāpēc šis video notiek. Tāpēc, ka es skatījos YouTube un viens video par golfu vispār nav. Tā kā būs stilīgi, mēs jums parādīsim visu, kāds izskatās. Mēs būsim šodien viesturos. Un mēs būsim kopā ar Mārtiņu un Kārli un vēl vienu cilvēku. Un tā kā jūs redzēsiet visu, kāds notiek, kā spēlējam. Un maucam! Man sauc Linda Kirķes, Jūrmalas golfa klubā, viena no golfa trenerēm. Pat nodarbojos šo skaito sporta veidu, jo 18 gadus pēdējos 5 no tiem arī trenēju nākamos talantus. Kā redzams, šodien esam viesturi golfa klubā, mēģinam skatīties, izprast citus laukumus, iepazīt citus laukumus, lai zinātu, ka ne visur ir tik labi kā mājās. Un tomēr jābūt ir labam golferim ne tikai vienā laukumā, bet dažādos laukumos. Līdz ar to jā, šodien esam atbraukuši šeit izmēģināt savus spēkus, skatīties, kā mums sanāk un kaut kā tā.
Maziņš, ļoti maziņš. Maziņš sitiens, maziņš sitiens, maziņš sitiens. Tāpat jā, tāds. Jaunā nūja nepievil mani. Lūdzu nepievil mani. Ir, bet tāpat bija labs. Good result. Good job, man.